Īkšķis, nospiež katru podziņu, augšu plēju pritina, atver jaunu lodziņu, īkšķis, īkšķojies. Čau, es esmu Maliks, un šis ir šovs Īkšķi, tīkšķi. Šodien mēs parunāsim par naudu. Cilvēki saņem naudu par savu darbu, un to sauc par algu. Viens saņem vairāk, citi saņem mazāk, es saņem visvairāk. Bet par ko bērni var saņemt naudu? Par mantu sagārdošanu? Par zobu iztīrīšanu? Par to mēs šodien parunāsim ar mūsu šīs dienas viesi, Miķelī! Sveiks, Miķel! Sveiki, Malik! Miķelim ir 10 gadi. Viņš gribētu kļūt par filmu direktoru un rakstnieku. Krāj pastmarkas un vecas monētas. Ja viņam būtu superspēja, viņš gribētu mācēt teleportēties. Kāda ir tava profesija? Mana profesija skolnieks, ja tas skaitās. Bet profesijā skolnieks, cik tu saņem mēnesī? Kāda ir tava alga? Necik. Ne, nu vienreiz man vecāki iedeva, kad es dabūju nu, mūsu perfekto vērtējumu, kas mums skolā ir P, kas nozīmē pabeigts. Piķis? Pabeigts. Ah, pabeigts. Un man, kad es tik mājas un parādīju, viņi man iedeva 2 eiro. Ir vēl kādi darbiņi, par ko tu varētu saņemt skanošo? Ne, nu varbūt par to, ka man skolā vienmēr jāceļās tik agri, kaut kad uz 7:00 no rīta. Vienmēr tā galva tā pilnīgi mazliet pat sāp, jo es nedabūju dabūju pietiekami nu, gulēšanu. Uh-huh. Tur varētu arī sadalīt tās koeficientes, ja tu cilvēks 7:00, tad tie ir 7 eiro, 8:00 8 eiro, vai ne? Jā. Tu esi domājis par celšanos 11:00? Ne, nu varētu. Bet ne, nu, protams, mana mamma tad sāktu mani modināt, nezinu, kaut kādos 1:00 no rīta, jo tad es dabūtu tikai 1 eiro. Ja tev būtu bērni, Miķeli, vai tu būtu gatavs viņiem maksāt algu? Nu, tikai, ja kādreiz es aplēstu kaut kādu trauku, ja viņi to saslaucītu to stiklu, tad. Ā, tas jo, nu, nozīmē. Es negribu sagriezties. Labāk, lai viņi sagriežās, nevis es. Tieši tā. Atbildīga tēva rīcība, Miķeli. Vai tu zini, kas ir alga? Tas ir kaut kāda lieta, ko iedod nu, pieaugušiem, ja viņi izdarīs labu darbu. Konkrēti, kas ir alga, mums pastāstīs Īkšķis tīkšķis. Samaksu par darbu visbiežāk sauc par algu. Algas dienu pieaugušie ļoti gaida, gandrīz kā dzimšanas dienu. Samaksu par noteiktu darbu, piemēram par uzrakstītu lugu, mēdz saukt par honorāru. Naudu var saņemt arī cilvēki, kur nestrādā algotu darbu, bet ne visi. Piemēram, veci cilvēki saņem pensiju, bet tētis vai mamma, kurš mājās audzina bēbīti, saņem vecāku pabalstu. Pensijas pabalstus arī algas policistiem, skolotājiem un vēl daudzām vajadzīgām lietām pārsvarā maksā valsts. Lai būtu no kā maksāt, strādājošie atdod valstī daļu nopelnītā. Šo daļu sauc par nodokļiem. Kā domā, ir tāds darbs, profesija, dzīvnieku, māju, celtnieks? Nē, to vairāk dara, tā kā, piemēram, kaut kāda fabrikā, tā speciāli nākotnes roboti. Tev pašam tāds darbs varētu patikt būvēt dzīvnieku mājas? Es domāju, ka jā. Jāuztaisa putnu būrīši, zilīšu būrīši, zooloģiskajam dārzam. Es tev piedāvāju 2 variantus. Maksāt par darbu vainu 5 eiro stundā, tātad neatkarīgi no tā, cik tu daudz putnu būrus sagatavo stundas laikā, tu saņem 5 eiro. Vai arī par katru sanagloto būrīti tu saņem 1 eiro. 2 darba līgumi, viens tev, viens man. Nu tātad kā mēs paliekam? 5 eiro stundā. Nu tad došu tev pilspalvu, nu tad mēģini ierakstīt, tur, kur Miķelis. Pie darba? Jā, pie darba. Pirmo naglu es iestatīšu varbūt sākumā pats. Priekšējā siena mums tik tālu ir kārtībā. Tā, tagad jāliek jumts. Un tā, ira? Jā. Ira. Māki urbit? Es teiktu, jā.
jumtam vajag sagumu. Gatavs. Tagad nākošais. Stunda galu galā jāatstrādā. Uj! Un tagad liec iekšā mēri. Kas notiek? Ir? Iet, jā. Re, otrais gatavs. Nu, malacis. Divi būri ir uztaisīti, vai ne? Jā. Cik tas ir nopelnījis? 5 eiro. Jā? Jā. Nu, labi. Do ķepu. Mūsu darba diena vēl nav beigusies, Miķēli, tāpēc es tev piedāvāju doties pie nākamā darbiņa – Viktorīna Piktorīna. Viktorīna Piktorīna – nervu skutinoša spēle, kurā Miķēlis nepareizi atbild uz jautājumu un saņem sev uz galvas kaut ko. Vai, iespējams, Miķēlis atbild pareizi un kaut ko uz galvas saņem es. Vai tu esi gatavs? Jā. Pirmais jautājums. Kas? Vislabāk palīdz tikt pie laba darba. Tas, ka tu tici sev. Otrs variants – prasmes un zināšanas. Vai trešais variants – vecās mammas padomiņš. Padomā labi. Vai tev ir gani prasmi un zināšana, lai vilktu aplīti? Spageti! Vislabāk pie darba palīdz tikt tas, ka tev ir zināmas prasmes un zināšanas. Miķeli, otrais jautājums. Kas ir karjera? Karjera ir milzīga smilšu bedre, kas izraktā ar ekskavātoru un reizēm tādās karjerās mēdz būt ļoti foršas pludmales. Otrais variants. Karjera ir panākumi, bet arī neveiksmes tavā darba dzīvē. Vai karjera ir algas palielināšana? Kas ir karjera, Miķeli? Labi, es ņemšu šito. Es esmu ar tevi, Miķeli. Atbilde nav pareiza, Miķeli. Karjera ir visa tava darba dzīve. Gan veiksmes, gan neveiksmes. Šī bija tava mazā neveiksme, bet tavā karjerā tev tā palīdzēs kā viesim. Rezultāts ir 1-1, un mēs ķeramies klāt pie trešā jautājuma. Gatavs, Miķeli? Jā, gatavs. Trešais jautājums ir šāds. Kas ir penzija? Laiks, kad tu dari visu, ko tu gribi. Tā ir nauda, ko valsts tev maksā vecumdienās. Vai varbūt penzija ir laiks, kad tu strādā par vecmāmiņu vai vectētiņu, Miķeli? Laiks, kad tu dari visu, ko tu gribi? Varbūt tad sanāk, ka tu pašlaik esi penzijā? Miķeli, padomā labi. Paga, Miķeli, neskrien. Neskrien. Penzijā. Ai, nu! Tad, kad cilvēks visu mūžu ir strādājis, viņš saņem penziju no valsts, un tas ir kā paldies par to, ka cilvēks visu mūžu ir strādājis. Paldies tev, Miķeli, ka tu tikko labi pastrādāji. Ceturtais un pēdējais jautājums. Miķeli, ko darīt, lai iegūtu lielāku algu? Pirmais variants. Vienkārši strādā vairāk. Otrais variants. Aizej pie priekšnieka un saki, es būšu prasmīgāks, maksā man vairāk. Vai trešais variants. Vienkārši ņem un uztais traci. Varbūt šitu... Varbūt šito... Man gribas pamēģināt šito. Tu vari pamēģināt. Šajā spēlē ar 3-1 uzvar 10-gadīgais Miķelis. Apsveicu. Miķeli, tā kā tu uzvarēji jau spēlē, tu noteikti jau esi priecīgs, tāpēc balva pienākas man. Paldies tev par piedalīšanos. Labi, Miķeli. Es tikai jokojos. Lūdzu, tev balva, vecākiem noderīgas saites mūsu sociālo tīklu profilos. Un lai jūsu īkšķi vienmēr ir... Tīkšķi! Kam tavuprāt... Vajadzētu saņemt vislielākās algas. Prezidentam, jo viņš ir prezidents. Atsvārstam, ausvārstam. Gundzēsējiem, policijai. Kosmonautiem vai arī pilotiem. Zobārstam. Ātrai palīdzībai. Būvniekiem. Staisam.
mājas ceļus ķirurgam. Gāzes avārijas dienestam, jo viņi riskē ar savu dzīvību savā darbā. Labi, vēl bez ārstiem, vēl kādam varbūt? Čuvējam, pulsteņmeistaram.